Es sapņoju savu dzīvi veltīt savai valstī, manai izpratnē par to, kādai manai valstī būtu jābūt, manām cerībām. Es gribētu, lai mēs esam valsts, kurā katrs cilvēks var justies drošībā, kurā katrs cilvēks var justies mīlēts un cienīts. Mans sapnis ir veltīt sevi šim mērķim. Man varbūt tas lūzuma punkts manā bērnībā bija tad, kad mēs pārvācāmies. Jo tas sakrita ar laiku, kad man mamma bija stāvoklī, sakrita ar laiku, kad piedzima mazā māsa, un sakrita ar laiku, kad bija arī jāiet skolā. Un tas varbūt bija tas brīdis manā bērnībā, kad kad tā stabilitāte sajūta, ar ko es biju uzaugusi, man tā kā pārlūza mazliet. Un es teiktu, jā, tad, kad es sāku iet skolā, tad sākās tie sarežģījumi. Es domāju, ka jā, tās grūtības bija saistītas ar to, ka man piedzima mazā māsa. Man mazā māsa ir brīnišķīga, bet, protams, ka tas nozīmē, ka vecākiem tā uzmanība aiziet mazliet prom no manis. Man skolā apcēla. Diezgan es biju gudrākā meitene klasē. Gudrākai meitenei klasē reti, kad ir viegls tas liktenis. Bet man arī šķiet, ka varbūt es pati, man liekas, man tik ļoti vajadzēja visu laiku būt vislabākajai. Saistībā ar to, ka es izjūtu to spiedienu no vecākiem, un rezultātā es tik šausmīgi meklēju iespēju pierādīt visu laiku, ka es esmu vislabākā un visgudrākā, ka es domāju, ka tas tiem maniem klases biedriem baigi nelika mani vairāk mīlēt. Es atceros to stresu. Tad, kad es domāju par savām pirmajām skolas klasēm, es atceros, manas atmiņas ir par... es biju diezgan vientuļa. Es atceros, ka, ja man nebija desmitnieks, bet bija astotnieks, kā es braucu mājās un kā es pārdzīvoju un kā es baidījos. Lai gan īstenībā jau tie vecāki droši vien neko tādu nebija teikuši. Tā kā viss jau bija kārtībā. Bet manas tas iekšējā sajūta bija, ka es visu laiku satraucos par to, ka es nebūšu gana laba. Un tajā kontekstā es arī neteicu vecākiem īpaši daudz, kā man iet skolā, neteicu, ka mani apceļ. Jo es, ziniet, retrospektīvi, es nevaru paskaidrot, kāpēc es tā darīju. Bet acīm redzot, man bija kaut kāda iekšēja sajūta radusies, ka man ir ar visu jātiek galā pašai. Kas, protams, tagad domājot par to, ka man bija 8-9 gadi, ja es tagad redzētu 8-9 gadīgu bērnu, es nekad neteiktu, ka tev pašam ar visu ir jātiek galā. Un, protams, ka man tagad kā pieaugušam cilvēkam ir loģiski, ka jebkuram bērnam pienāktos tā palīdzība un atbalsts. Bet man kaut kā man bija radies iespējas, ka es nevaru nevienam stāstīt par savām problēmām, ka es nevaru stāstīt par šīm bailēm. Es saku, tas ir dīvaini, kad citi bērni kādreiz runā par to, ka viņi atcerās bērnību kā kaut kādu tādu bezbēdu, bez atbildības laiku. Man liekas, subjektīvi, es nekad neesmu bijusi vairāk atbildības nospiesta, kā es biju, kad man bija 9 gadi. Es ļoti spilgti atceros tiešām to sajūtu, ka man ir, visa pasaule uz maniem pleciem, ka man ir sajūta, ka man ir vienai pašai ar visu jātiek galā, gan ar savām tām bērnu emocijām, gan ar kaut kādām krīzēm. Tas noteikti nebija tas, kā es būtu gribējusi, lai ir. Un atkal, es domāju, ka noteikti man vecāk pārdzīvot, ja viņi zinātu, ka es tā jūtos. Viņi noteikti negribēja, lai es tā jūtos. Bet kaut kā visā tajā stāstā starp maniem vecākiem un viņu normālajām dzīves problēmām un man mazo māsiņu un vecvecākiem, kaut kur man likās, ka man tur nav vietas vēl papildus arī manām problēmām. Es gribēju, lai man mamma pasaka, ka viņa man lepojās. Tas ir bijis tāds liels konflikts. Ziniet, tagad, kad es esmu jau pieaugusi sieviete, es esmu diezgan daudz konfliktējusi un situsi kāju pie grīdas vecākiem un teikusi, ka jums ir ar mani jālepojās un ka man ir tiesības to sajust. Bet pieauguši cilvēku vecumā, tu saproti to, ka tavi vecāki arī dzīvo pirmo reizi un pēdējo reizi. Un tavi vecāki arī pieļauj kļūdas.
Un kaut ko viņi varbūt neprot, kaut ko viņi varbūt nezina, un viņi arī mācās. Un ne, es nezinu, vai man vecāki ar mani lepojās. Arī šodien nezinu. Es gribu ticēt, ka jā, bet tad, kad es esmu ar vecākiem par šo runājusi, man ir teikts, nu, apmēram, nu, ka tu taču jau zini, nu, tu taču jau paši tas pašsaprotam viss ir, ka mēs priecājamies par to visu, ko tu dari, un tad es saku, nu, bet tad pasakiet man, nu, tas nav pašsaprotam īstenībā, jo tad, kad viss, ko tu dzirdi, ir kritika, jo labās lietas ir pašsaprotams, bet sliktās lietas ir jāsaka, tad sanāk, ka viss, ko tu dzirdi, ir negatīvs. Un tad tas iespējas, kas tev rodās, ir, ka nu, tā tad viss ir slikti. Viss, ko es daru, ir slikti. Un nu, man gan jāsaka arī, bija tāds viens gadījums, man liekas, kādos manos pusauģu gados. Jo, kad auga man mazā māsa, es pamanīju, ka uz manu mazo māsu tika likta uz mazāk tas spiediens. Un es vienreiz vaicāju tētim, es saku, nu, kas tas tāds ir? Nu, apmēram, nu, ja jau man, tad kāpēc viņai nē? Un viņš tā diezgan godīgi toreiz man teica, viņš teica, nu jā, zini, mēs sapratām, ka laikam mēs ar tevi drusku pāršāvām pār strīpu, un tāpēc mēs tā kā centāmies šo labot un ar mazo māsu jau pieiet lietām tā kā mazliet mierīgāk. Tā kā, nu es zinu, ka tas spiediens jau nāca no viņu vēlmes redzēt, kā man izdodas, redzēt manas panākumus, viņi jau gribēja man tikai to labāko, nu, retrospektīvi izpildījums varbūt būtu uzlabojums. Es gribētu teikt, ka tā tieksme pierādīt sevi diez vai ir pazudusi, ja es esmu pavisam atklāta pret sevi. Es gribētu būt tik iekšēji stipra un nostiprinājusies. Un tāds ir arī mans mērķis, kur es būšu arī pati sev gana laba. Un es strādāju uz to, tas ir process, bet teikt pavisam atklāti, ka man ir izdevies to pārvarēt, es nevaru. Bet es domāju, ka šobrīd man drīzāk ir... Jā, mans tas iekšējais centrs, kas nosaka, vai es esmu gana laba, vai mans izdarītais ir labs, viņš jau vairāk nāk šodien no manas pašas. Un ja man šķiet, ja es zinu, ka es esmu izdarījusi labāko, ko es varu izdarīt, ja es zinu, ka es esmu rīkojusies ētiski, morāli, taisnīgi un pēc labākās sirdsapziņas, tad es spēju stingrāk stāvēt par sevi un arī man mazāk, sāp tad, ja varbūt citiem cilvēkiem tā nešķiet. Es teiktu, ka mana tieksme aizsargāt citus īstenībā nāk jau no bērnības. Jo, nu, mēs varbūt esam bijuši kritiski pa maniem vecākiem, bet mani vecāki īstenībā to lietu, ko viņi izdarīja ļoti labi, viņi pirmkārt ieaudzināja mūsos ar māsu, man liekas, tādu ļoti stingru, izpratni par sievietes lomu, un es to domāju tādā ļoti pozitīvā nozīmē. Jo mani vecāki noteikti nav lasījuši nevienu feminismu grāmatu, un es nezinu, vai zini jebko par to, bet faktiski mēs uzaugām ģimenē, kurā vecāki bija absolūti vienlīdzīgi. Vecāki bija intelektuāli vienlīdzīgi, finansiāli vienlīdzīgi, un tad arī attiecīgi, nu man nekad nav bijusi šī sajūta, ka man kā sievietei būtu jābūt mazāk. Man nebija šī cīņa jāpārvar, jo tas vienkārši bija acīmredzam tajā modelī, kurā es uzaugu. Un es atceros, ka mana tieksme palīdzēt citiem, es kādos 14 apmēram gados nonācu pie slēdziena, ka vienīgā dzīve, kur ir vērts dzīvot manā vērtības skalā, ir tāda, kurā es padaru pasauli labāku. Tas ir tas mērķis, ka tā kā saka, plus, ka manai bilancei ir jābūt pozitīvai. Un jāsaka, nu, protams, 14 gadu vecumā man likās, ka es to realizēšu glābjot Bengālijas tīģeri, jo es biju kaut kādā žurnālā izlasījis, ka Bengālijas tīģeris izmirst, un man likās, ka tā ir vislielākā aktualitāte. Nu, protams, pie Bengālijas tīģeres tā arī nenonācu, bet tās iekšējā sajūta par to, kas ir manas personiskās prioritātes dzīvē, saglabājās, un viss pārējais, tālākais man profesionālā darbība, mans aktīvisms ir vienkārši izrietējis no šīs pienākuma apziņas, ka manai bilancei ir jābūt pozitīvai. Pašlaik es esmu kustības neons, kas ir Latvijas pirmā B+, ja biseksuālu un cilvēku, un citu cilvēku, kuriem patīk vairāk nekā viens dzimums organizācija. Tā ir organizācija, kas ir ļoti nesen nodibinājusies, un mūsu cerība ir teiksim, ienest šo te
es pati esmu biseksuāla sieviete un attiecīgi ienest biseksuālu un citu līdzīgu cilvēku stāstus arī Latvijas informatīvajā telpā. Man tas bija svarīgi, tāpēc, ka, nu, kā jau es minēju, es pati esmu biseksuāla. Un mans tas personiskais stāsts, kas man izveidoja, ir tāds, ka es uzaugu ģimenē, kurā mēs nerunājām. Mēs nerunājām par homoseksualitāti, mēs nerunājām par šādiem seksualitātes jautājumiem īpaši vispār. Es diezgan labi atceros, ka pirmo reizi, kad es vispār uzzināju, ka ir tāda lieta kā homoseksuāli cilvēki, stingri atceros to dienu, jo tā bija tā diena, kad notika pirmais Rīgas Prides, kas bija, ja nemaldos, 2005. Gads. Man tajā laikā varēja būt 13 gadi. Un es atceros, jo es redzēju televīzijā, ka viņš ir noticis, un es prasīju mammai, kas tas tāds vispār ir, un viņa teica, nu tie kaut kādi tur trakie, un viņi tur traucē visu, un tad es sapratāju, ka okay, šis nav priekš manim. Un es vispār nebiju, nu, es nezināju, ka ir tāds koncepts, kā homoseksuāli vai kaut kādas citas orientācijas cilvēki. Un tad bija tā, kad man bija kādi 14-15 gadi, es iepazinos ar savu labāko draudzeni. Un viņa bija kaut kas fenomenāls tā meitene, joprojām ir. Viņa, nu man, tad, kad viņa ienāca telpā, man likās, ka gaiss sāk mirdzēt. Es biju absolūti traka uz viņu un viņa uz mani. Un mēs bijām labākās draudzenes kādus gadus, es teiktu, 7, 5, 7 plus mīnus. Un bija tā, ka mēs bijām tādas labākās draudzenes, kas vien otrais saka, ka viņas vien otru mīl, kas plāno kopīgu nākotni, kas turās rociņās. Un arī jāsaka mūsu attiecības, nu es viņas nesauktu par pilnīgi seksuālām, bet es viņas arī nesauktu par platoniskām. Un retrospektīvi es domāju, ja mēs būtu bijuši divi pretēji dzimumu pusauģi, neviens nebūtu palaidis garām to, kas notiek. Nu, kas notiek, ja divi pusauģi viens otram saka, ka viņi viens otru mīl un vēlas pavadīt atlikušo mūžu kopā. Bet mēs bijām pilnīgi stingrā pārliecībā, ka mēs vienkārši esam ļoti, ļoti labas draudzenes. Nu, tādas riktīgi labas draudzenes. Un viss bija kārtībā, līdz brīdim, kad notika lūzuma punkts un viņai parādījās puisis. Un tad, kad viņai parādījās puisis, es reaģēju ļoti slikti. Un es reaģēju visādos nepareizos veidos. Es biju greizsirdīga, man riebās tas puisis, un es nekādi nespēju kaut kā veiksmīgi, teiksim, tās attiecības veidot. Un tad beigās tā mūsu draudzība beidzās uz ļoti, ļoti sāpīgas notas. Mums abām, bet man viennozīmīgi tas bija diezgan traumatisks notikums. Man likās, nu cik briesmīgam cilvēkam man acīm redzot ir jābūt, ja es nespēju priecāties par to, ka man labākā draudzene ir iemīlējusies un stāsta man, cik viņa ir iemīlējusies un laimīga un cik viņai viss ir forši. Un viss, par ko es varu domāt, ir, ka es zaudēju tās attiecības, kas man ir bijušas. Un tas iemesls, kāpēc es izveidoju Neonu, ir tieši tāds, ka ja man būtu tajā laikā bijusi valoda un koncepts noformulēt sev, ka es esmu biseksuāla sieviete, jo man nebija šāda izpratne par sevi. Es tā kā, nu es zināju, ka ir homoseksuāli cilvēki, un es it kā pat zināju, ka ir biseksuāli cilvēki, bet kaut kā tas, ko es biju redzējusi laikam medijos, man nerezonēja. Es biju redzējusi un man likās, nu tā neesmu es. Un es, nu biju vairāk nekā skaidrs, ka man patīk Džeki, par to nekad nav bijis jautājumu. Un rezultātā man nebija valodas, kā noformulēt tās manas sajūtas. Un es domāju, ja man tajā laikā būtu bijusi tā valoda, es domāju, cik daudz patiešām sāpju un reālu ciešanu man būtu aizgājuši seceni. Bet es, diemžēl, starp brīdi, kad manas un tās meitenes attiecības beidzās, un starp brīdi, kad es nonācu pie šīs lēdziena, pagāja vairāki gadi, kuros es tiešām domāju, ka es esmu pasaules sliktākais draugs. Un pasaules lielākā maita. Tāpēc tas iemesls, kāpēc man šķiet, ka par šīm lietām ir jārunā, ir tieši tas, ka mums ir vajadzīga šī valoda sevi izprast un sevi pašiem sev noformulēt. Tas, man liekas, ir tas primārais, ka mēs saprotam, kas ar mums notiek. Ja mēs saprotam, kas ar mums notiek, tad mēs arī varam emocionāli inteliģenti un patiesi pret sevi arī uz to reaģēt un aiztaupīt sev šādas sāpes. Pēc tā visa es teiktu, ka mana rīcība, mana reakcija bija aprecēties. Jo bija tā, ka es, tad, kad man ar šo meiteni pajuka attiecības, es
nu, galīgi netiku ar sevi galā, un ir tāds Santiago ceļš vai latviski Jēkaba ceļš, šo atrodas Spānijā. Tas ir garš pārgājiens pa Spānijas ziemeļiem. Un es aizgāju, man tolaik bija 21 gads, es aizgāju pilnīgi, nu, man jāsaka, kedās un pidžama biksēs. Nopirku lētāko biļetu uz Spāniju, kur es varēju nopirkt, un nopirku lētāko vilcienu līdz tuvākajam ceļa posmam un sāku vienkārši iet. Un es kaut kādā mistiskā veidā, man liekas, cerēju, ka tas ceļš man atrisinās tās manas sāpes. Ceļš sāpes neatrisināja, bet otrajā dienā tajā ceļā hostelī es satiku vīrieti, kurš pēc tam kļuva par manu vīru. Un man jāsaka, es atmiņās par to laiku domāju, ka man liekas, ka man tās sajūtas bija tādas, ka es slīku. Un viņš, tad, kad tu slīksti, tad, ja tu ieraugi koku, tad tu pietveries pie pirmā koka. Vai tad, kad ir tornādo, un tev saka, ja tu nevari atrast augstu ēku, tad pieķeries pie tuvākā staba un lūdzies, ka tu izdzīvosi. Bet man ārkārtīgi paveicās ar manu vīru. Mans vīrs bija brīnišķīgs cilvēks. Nu, viņš joprojām ir brīnišķīgs, viņš vienkārši vairs nav mans vīrs. Brīnišķīgs, ārkārtīgi silts cilvēks, kurš man ļoti daudz ko iemācīja. Un bez kura es noteikti nebūtu te, kur es esmu tagad. Ziniet, dažreiz cilvēki saka, ka nu, neveiksmīga laulība, tikai tāpēc, ka laulība ir beigusies. Es neuzskatu, ka man bija neveiksmīga laulība, es uzskatu, ka man bija ārkārtīgi veiksmīga laulība, kuras termiņš vienkārši iztecēja. Jo bija tā, ka es aprecējos ārkārtīgi jaunu. Man bija 21, kad es viņu satiku, 22, kad es aizbraucu pie viņa dzīvot, viņš bija no Izraēlas, es aizbraucu pie viņa uz Izraēlu dzīvot. 23 gados mēs aprecējāmies un aizbraucām uz Londonu ap kopā dzīvot. Un viņš bija par mani 15 gadus vecāks. Un atkal brīnišķīgs, tiešām brīnišķīgs vīrietis, bet viennozīmīgi tā varas dinamika, pat ja ne viņš, ne es viņu tur negribējām, tā varas dinamika bija klātsoša mūsu attiecībās no pirmās dienas. Jo viņš bija, protams, par mani vecāks, stipri turīgāks, un arī, nu, teiksim, vienkārši zināja vairāk. Un arī jāsaka retrospektīvi, ka bija tā, ka viņam bija ļoti svarīgi, lai lietas notiek pa viņa prātam. Kaut kādos jautājumos. Tā kā man bija vienalga, tad es daudz kur piekāpos, man daudzas lietas nešķita svarīgas. Līdz kaut kādā brīdī tu atjēdzies, ka tu dzīvo cita cilvēka dzīvi. Ja tu saproti, ka tu dzīvo pēc īsnībā to modeli, ko tas cilvēks vēlās dzīvot, un nevis savējo. Un tad, kad mēs ar vīru to sapratām un pat mēģinājām labot, mēs gājām uz pāru terapijām, visu kaut ko, diemžēl tās sliedes jau bija iegājušās. Un mēs nevarējām vairs tās attiecības īsti salabot. Un tas lūzuma punkts priekš manis notika tad, kad es sapratu, tad, kad es biju jau pieaugušāka, man bija 29 gadi, un es sapratu, ka es, ja es palikšu ar viņu kopā, es visu atlikušo mūžu dzīvošu pēc cita cilvēka noteikumiem. Un tie noteikumi nebija slikti, mēs ļoti labi dzīvojām. Mēs dzīvojām saticīgi un viss bija kārtībā. Bet vienkārši tas bija pēc cita cilvēka noteikumiem. Nu, ja mēs braucām ceļojumies, mēs braucām tajos, kuros viņš gribēja braukt. Tā kā, ja mēs darījām kaut kādas lietas vai gājām uz tusiņiem, vai es nezinu, ko mēs gājām tad, kad viņš gribēja. Nu, tas ir grūti to noformulēt, jo it kā neviens man nekad nespied, un tas nebija tā, bet nu jā, kaut kā tas gala rezultāts bija tāds, ka es vienmēr paliku tā kā otrajā plānā. Un man bija izvēle, es kaut kādā brīdī sapratu, ka man ir izvēle starp šo diezgan labo, diezgan laimīgo, brīnišķīgo laulību ar brīnišķīgu cilvēku, kurš man uz rokām nēsāja, vai man ir izvēle uzzināt, kas notiek, ja es daru lietas pati. Un ja es vēlos dzīvot savu dzīvi tā, kā es viņu gribu dzīvot. Un nevis tāpēc, ka man ir kaut kāds racionāls pamatojums tam, ka es gribu lietas tā, es vienkārši viņas gribu tā. Es gribu, lai tas šķīvs stāv tajā atvilknē. Un tad arī es no vīra aizgāju. Ja runājam profesionāli, tad patiesībā ar man bija tā ar to atgriešanos, ka es atgriezos tātad 29 gadu vecumā, pilnīgi bez nekādiem profesionālajiem kontaktiem. Es nebiju Latvijā strādājusi nekad savā nozarē, kas ir NVO nozare un politikas nozare. Kopš, nu, nekad patiesībā. Un rezultātā es tā kā sāku pilnīgi no nulas savu karjeru. Un bija tā, ka mana karjera Latvijā aizsākās nejauši, jo bija tā, ka sākās karš.
burtiski ļoti neilgi pēc tam, kad es atgriezos Latvijā. Un tajās pirmajās kara dienās, es domāju, tāpat kā mēs daudzi, es, nu, tu baidies un tu jūties bezpalīdzīgs, un mēs toreiz stāvējām pie Krievijas vēstniecības, jo, man liekas, tas bija vienīgais, ko es vismaz sapratu, ko es varu darīt. Un kaut kur visā tajā pa vidu es aizrakstīju e-pastu man pilnīgi nekad nezināmajai organizācijai. Jo es biju Latvijā tikko atgriezusies, es vispār neko nezināju. Es rakstīju e-pastu, jo es biju ieguglējusi, kā es varu palīdzēt Ukrainas bēgļiem Latvijā, un man izlēca organizāciju, un es viņiem aizsūtīju e-pastu un teicu, čau, esmu šeit, lūdzu man CV, varbūt jums vajag palīdzību. Un trīs dienas vēlāk man piezvanīja, pilnīgi man nekad nezināma sieviete, un ļoti straujā tekstā teica, vai tu var nākt pie mums strādāt tulīt, tā kā uzreiz rīt. Un es tā kā, jā, vai jūs negribat man gadījumā satikt dzīvē? Viņa tāda, ā, laikam vajag, jā, nu atnāc uz kafeni pēcpusdienā. Un tad es aizgāju uz kafeni un izrādījās, ka tā organizācija, kurā es aizgāju strādāt, bija Gribu palīdzēt bēgļiem. Un Gribu palīdzēt bēgļiem bija arī tā organizācija, kas koordinēja NVO sadarbības tīklu Ukrainas bēgļu atbalstam. Un arī sadarbojās gan ar valdību, gan ar Saimu un tā. Un es tā kā pilnīgi nejauši nonācu tajā Ukrainas bēgļu krīzes epicentrā. Un man jāsaka, tas bija ļoti izaicinošs laiks, viennozīmīgi, un daudz, kur es joprojām... Es domāju, ka Latvijas valsts ir daudz izdarījusi, bet daudz, kur es joprojām personiski atceros mūsu pārdzīvojumus un atceros arī mūsu dusmas, tad, kad kaut kādas lietas, mūsuprāt, nenotika gan ātri un gan efektīvi. Un tas noteikti bija tāds laiks tavā dzīvē, kur tu par ko citu vispār nevar padomāt. Nekas cits neeksistē. Ir karš un tev gāžās iekšā tūkstošiem cilvēku tavā valstī un tu jūties personiski atbildīgs par šo cilvēku labklājību. Protams, mēs nebijām vienīgie, bet tādā laika posmā neko citu vispār nevar domāt. Un rezultātā man arī tā atgriešanās Latvijā sakrita tāda, ka nu, nekas cits vienkārši nebija svarīgi. Nu, bija jāstrādā. Jā, pēc bēgļiem es paralēli strādājot ar bēgļiem, kaut kādā brīdī es nonācu arī Rīgas Praidu komandā. Un pēc tam es nonācu strādājot muzīkā, un pēc tam es nonācu politikā. Un kaut kur pa vidu šim visam man radās skaidra izpratne par to, ka B plus cilvēkiem arī pašreizējā LGBT kopienas aktīvismā pagaidām vieta vēl nav atrasta. Un tas absolūti nevainojot pārējos aktīvistus, kas dara brīnišķīgu darbu un ir kolosāli. Man liekas, tad, kad es aizgāju strādāt, nu, darboties LGBT aktīvismā, man liekas, ka es biju iedomājusies, ka viss jau būs priekšā. Nu, ka es vienkārši atnākšu un te būs tā vide, kurā es būšu tā kā pieņemta un re, kur būs tās manas mājas. Un tad tu aizēji un tu saproti, ka īstenībā tavu tēmu neviens neceļ. Un tad tas nākamais secinājums, varbūt, nu, laikam, ja es necelšu, tad neviens cits arī necels. Un kaut kā no tā vienkārši organiski radās izpratne, ka, nu, tieši tā, ka, ja es gribu runāt, ja es gribu, lai mans stāsts un tādas stāsts, kā manēja, tieks atdzirdēt, tad citas izvēles man nav. Un kopš neona dibināšanas, varbūt, sirreālākais man personiski, ir tiešām tas, ka man ik pa brīdim pienāk kāds cilvēks, pasākumos vai krogos vai pienāk klāt un saka paldies un es atceros tevi un man ir gadījies, kad meitenes, ar kurām es Tinderī sarakstos, es tā kā iepazīstamies un tad es viņu saka, nu īstenībā es zinu, kas tu esi, tā kā. Tas ir ļoti sirreāli un dīvaini un dīvaini ir tas, ka acīm redzot šī ideja, kas ir dzimusi manā galvā kaut kādā randomā brīdī, īstenībā cilvēkiem rezonē daudz vairāk nekā varbūt mēs to varam iedomāties, jo man šķiet, ka tā publika, kura nekad nav dzirdējusi, ka viņus kāds vispār uzrunā tieši viņus, un kāds vispār runā par to, kā viņi jūtas, man liekas, viņi ir ļoti izsalkuši pēc tādiem stāstiem. Es sapņoju savu dzīvi veltīt savai valstī, manai izpratnei par to, kādai manai valstī būtu jābūt, manām cerībām. Es gribētu, lai mēs esam valsts, kurā katrs cilvēks var justies drošībā, kurā katrs cilvēks var justies mīlēts un cienīts. Mans sapnis
ir veltīt sevi šim mērķim. Man šķiet, ka šobrīd es dzīvoju savu sapnijā. Es esmu priecīga par to, ka man ir bijis iespēja, tiksim tā, es jūtos, ka manā dzīve pienes šo pozitīvo bilanci. Un es esmu ļoti pateicīga, es ļoti labi apzinos arī privilēģiju, kurā es atrodos, ka man ir iespēja bijusi tik tālu vispār nonākt.